Re, viss ēters ir te! Digitālās televīzijas krimināllietā, kurā apsūdzēto vidū ir Ainārs Šlesers un Andris Šķēle, iztaujāts bijušais ministra prezidents Ivars Godmanis. Viņa vadībā valdība apstiprināja noteikumus, kas savulaik ļāva par digitālās televīzijas ieviesēju kļūt Latelekom. Cik daudz valdības vadītājs bija informēts par iespējamām krāpšanas schēmām un kuram uzticējies? Plašāk stāst Māris Klūga. Prokuratūra uzskata, ka digitālās televīzijas projektā tika mākslīgi piesaistīta firma Hanu Digital, kas noveda pie naudas izkrāpšanas no Latelekom aptuveni 3 miljonu eiro apmērā. Latelekom ar Hanu Digital iekārtām 2009. Gadā ieguva tiesības nodrošināt digitālās televīzijas apraidi Satiksmes ministrijas rīkotajā pretendentu atlasē. Es vispār nezinu, kas ir Hanu Digital. Es tādas lietas nezinu. Tieši ar Godmaņu vadītās valdības lēmumi par galveno ieviesēju ļāva kļūt Latelekom ar Hanu Digital, kaut gan iepriekš bija plānos digitālās televīzijas ieviešanu uzticēt Latvijas valsts radio un televīzijas centram. Tāpēc Godmans pagājušajā nedēļā bija aicināts liecināt krimināllietā, kurā par krāpšanu digitālās televīzijas projektā apsūdzēts ir tālaika Satiksmes ministrs un viņa partijas biedrs Ainārs Šlesers. Mans princips strādāt valdībā ir uzticēt saviem ministriem. Šo principu es īstenosies vairākās valdībās. Godmans tiesā vairāk kārt norādīja, ka digitālās televīzijas ieviešanas projekta niansēs neiedziļinājās. Tajā pašā laikā rezultātu, ka par ieviesēju kļuva Latelekom, Godmans uzskata par labu. Tā situācija ļoti smaga. Tas bija augusts, septembris, mēs mainījām budžetu, un tas nebija prioritārs process, to es gan atceros. Bet tajā brīdī, kā man ministrs paziņoja, kad uzvarējis ir Latelekom, es biju stipri apmierināts. Tas variants, pēc manā domā, tomēr bija veiksmīgs. Tas, ka tur var kaut ko atrast tālāk, un tas vairs nav adresēts man. Piedošana, es tur... Prokurors Monvīts Zelčs norāda, ka Godmaņa liecības saskana ar apsūdzību, jo parāda, ka tieši Satiksmes ministrija Šleseru vadībā ir atbildīga par regulējumu, kas noveda pie Hanu Digital piesaistīšanas. Godmaņa kungs, līdzīgi kā pārējā valdība, kas skatīja šos ministra kabineta noteikumus, viņi uzticējās tam, ko virzīja uz ministra kabinetu Šlesera vadītā Satiksmes ministrija. Savukārt citādi Godmaņa liecības interpretē Šlesers. Liecinieki skaidri pateica, ka visi bijis pareizi, kad Latelekoms ir bijis labākais kā uzvarētājs, un tur nav nekādu iebildumu. Bet, diemžēl, prokuroru neapmierina šīs atbildes, un tāpēc šī histērija un šis apjukums, kas ir redzams no prokuroru puses, jo neviens liecinieks līdz šai dienai nav noliecinājis neko pret Aināru Šleseru. Šlesers arī uzsver, ka brīdī, kad Latelekom slēdza līgumu ar Latvijas valsts radio un televīzijas centru par digitālās televīzijas ieviešanu, Godmaņa valdība jau bija kritusi. Līdz ar to pat gadījumā, ja krāpšana projektā tiešām būtu bijusi, tā nesot Šlesera atbildību. Tikmēr prokurors uzsver, ka visi galvenie lēmumi, kas noveda pie Hanu Digital piesaistīšanas, tika pieņemti Šlesera laikā. Māris Klūga, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.